Esiet sveicināti nedēļas vidū. Šajā nedēļā talsi tiek rotāti Ziemassvētku spožumos, un jau nedēļas beigās tiks iedegta lielā pilsētas egle, bet šajā raidījumā jūs redzēsiet. Sarīkojums senioriem Kārli Skalbi pieminot, tiek rotāta talsu pilsētas egle, jauniešus aicina pieteikties mācībām. Katru mēnesi senioru klubs Irvenājs satiekas, lai pārunātu dažādas aktuālas tēmas. Arī šajā nedēļā viņi visi pulcējās pie svētku galda. Visas Irbenāja tikšanās reizes ir tematiskas, lai varētu pārunāt dažādas tēmas un izteikt viedokļus par tām. Novembrī dzimis visiem zināmais latviešu dzejnieks, prozaiķis un politiķis Kārlis Skalbe. Tāpēc arī Irbenāja dalībnieki ir izvēlējušies šajā reizē savu tikšanos veltīt šim cilvēkam. Pirms sarunām par Kārli Skalbi vairākas dziesmas izpildīja senioru vokālais ansamblis Irbenājs. Vokālais ansamblis šajā nedēļas nogalē uzstāsies jau 12. Senioru vokālo ansambļu salidojumā, kurš norisināsies Pastendes kultūras namā. Pēc nelielā koncerta pie skaista klātā galda sveču gaismā sarīkojuma dalībniekiem bija iespēja iepazīties ar Kārļa Skalbas biogrāfiju un dažādiem viņa rakstu darbiem. Te jau noteikti Skalbi daudz lasīju, zinu, daudz varbūt vairāk vēl pa maniem kaut ko zinu, bet nu tāds, sākums tāds. Kārļa Skalbe dzimis ir 1879. Gadā 7. Novembrī. Vecpilba Augas pagastā, incēnos, ja? ir atkals. Miris, viņš ir 1945. Gadā, 15. Aprīlī. Mūžs pēdējos gadus viņš nodzīvoja Stokholmā, ja? Viņš aizgāja, aizbrauc no Latvijas projām uz Stokholmu. Nu, tā jau viņš bija krietni gados, un tur laikam viņa nekāda liela darba nekam nav. Kā zvaniņš tumsā, tās balstiņas skan, liek meklēt, ciest un ilgoties man. Es saucu tevi, tu silziec, nāc un uz krūtīm man galvu liec. Es slāstu pēc tevis, kā nulīti zars, pa laukiem maldos, kā izdzīts gars, jā. Tu vakara rasa, tu silziec. Pāris kalu mazās tīrīs ir manā grāmatu kaktā. Viena no tām grāmatām, ko es nevidējot un pārnevidējot, vienmēr atkal atstāja ļoti tuvu pa rokai. Jo man pašai manā darbā šī mazā grāmatiņa ir devus ļoti daudz gan atzīmi, gan iedvesmu, jo no šīs grāmatiņas esmu smēlusies vārdus tādus, ko es no visas sirds varu patiesināt gan valsts svētkos, gan arī mirušo piemiņas dienās kapu svētkos, kad pieminām savus aizgājušos, gan arī domājot par dzīves ritējumu. Un, protams, pārdomas mani kreiz ir par to, ko mēs esam padarījuši gan rīz 90 gadu gadamā. Man ļoti, ļoti gribētos jums nolasīt vienu mazu Kārļa Skalbas atzīmi. Tas man ļoti patīk. Zeme lido. Vai jūs dzirdat, zeme lido bez apstāšanās savu mūžīgo ceļu ap sauli? Vai tad Latvija, lai iestiek tikai rūpēs un darbos? Dzeļa un māksla, lai dod viņai spārnus. Lasot Kārļa Skalbas darbus un par tiem diskutējot, pasākuma apmeklētājs secināja, ka liela daļa tur apskatītie jautājumi joprojām ir aktuāli un pielīdzināmi mūsdienām. Bet tehnika pasaulē iet uz priekšu. Viņa iespiežas arī mūsu zemē, jo mēs dzīvojam Eiropas piepārtē. Agrāk vai vēlāk mums būs jāpāriet uz automobīļu satiksmi. Bet ja lauku ceļi paliek līdzinējā stāvoklī, tad gan automobīļu vietā mums būtu vairāk noderīgs tanks. Un paiet 100 gadi, mēs runājam laukos aizvien vēl par to pašu.
Irbenāja tikšanās reizēs ne tikai tiek runāts par dažādām tēmām, bet sveikti arī jubilāri, kas katru pasākumu padara īpaši svinīgu un pozitīvu. Lai arī turmāk daudz jauku pēcpusdienu, Baiba Denberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija. Mežā dzimis, mežā audzis, nāk uz māju rotāties. Talsu lielā pilsēta segle ir novietota savā vietā un tiek posta svētkiem, lai priecētu gan lielus, gan mazus. Liela, kupla un skaista ir Talsu pilsētas Ziemassvētku egle. Tā tiek ietērpta greznos rotājumos, lai svētku laikā nestu prieku ikvienam, kas to apskatīs. Bet, lai egle nokļūtu līdz pilsētai un to varētu rotāt, bija jāpieliek lielas pūles. Procesā iesaistīti vairāki uzņēmumi un pat apturēta satiksme, lai egli varētu novietot tai paredzētajā vietā. Kā jau informējām, egle tika atrasta jau pagājušajā nedēļā. Un tā kā jau šajā sestdienā ir plānota pilsētā iedegt egli, tad jau pagājušo sestdienā egli atvedām uz Talsiem, nolikām tai paredzētajā vietā, un tas ir labi, ka to laicīgi izdarījām, jo tai eglē jānostāvās, lai mēs redzam, vai viņi negājās gadījumā riņķī, lai nostājās zara vietās, un tad jau šodien ķeramies klāt pie pušķošanas, un cerams, ka rītdien pabeigsim arī šos darbus. No liels atbalsts mums bija no Sijā Krauzers, kad viņi palīdzēja ar lielo tehniku, lai šo egli varētu atvest Talsiem. Arī palīdzēja viņu nozāģēt. Zemes tehnikas autoceltnes palīdzēja gan iecelt, gan nostādīt vajadzīgā vietā šeit. Un Sijā namsaimnieks vīri palīdzēja šo egli nostiprināt. Un arī tagad šeit notiekās pušķošanas darbi, kur iesaistīti Sijā namsaimnieks, Sijā CVS un Sijā Janvāra. Tad ar kopīgiem spēkiem katrs atbild par savu lietu pušķošanu. Un tad pēc mākslinieks norādījumiem un viņa redzējumu, kādā jaunā eglē aizskatās, tad arī tā mēs viņu veidojam, lai sestdien būtu prieks visiem. Tā kā Tals ir deviņu pakalnu pilsēta, tad māksliniece Antra Auziņa, domājot par eglas dekorēšanu, šo skaitli deviņi vēlējās apspēlēt. Lai realizētu ieceres, bija jāiegādājas papildus dekorācijas. Jā, nu šogad ir tā interesanta sanāca, kad mēs dzīvojam deviņu pakalnu pilsētā, un egli arī mums 9 metri. Tas nozīmē, ka kaut kas ar rotājumiem arī vajadzētu saistīt ar deviņiem. Tā arī ir. Lielos vilcienos var pastāstīt, ka katra lieta, kas tika jaunā eglē iegādāta, ir saistīta ar cipru 9. Un trīs lietas labas lietas, tā kā cerams, ka viss būs skaisti. Jā, esam iegādājušies tieši konkrēti eglēji jauns rotājums. Gan lampiņas modernas, gan jaunas bumbas. Nu, vēl citas lietas. Šī brīdī šis te ieguldījums ir apmēram 2000 eiro. Un cerams, ka to mums pietiks. Ņemsim vēl spēkā iepriekšējo gadu rotājumus. Tad jau arī pietiks. Egli visā krāšņumā būs iespējams apskatīt jau šo sestdienu 29. novembrī, kad ik viens tiek aicināts uz svinībām un egles iedegšanu. Sestdien notiek lielās egles iedegšanas svētki Talsos, bet jampadracis notiks visas dienas garumā. Un aktivitātes būs bezgal daudz, tādēļ nu, varbūt es aicinu sākumā no 2012. nākt uz Ziemassvētku tirdziņu, kas notiks radošajā sētā. Bet Ziemassvētku tirdziņš notiks visu dienu līdz pat 7. vakarā. Tālāk mūsu plānā ir 2002. visus talsinieks aicināt uz Talsu teātra grāmatas Sirds uz rampas atvēršanas svētkiem, kas notiks Talsu tautas namā. Un tad bērniem kopā ar vecākiem jau tagad ir uzdevums rakstīt vēstulītes Ziemassvētku vecītim. 2004. sāks darbu Ziemassvētku rūķu pasts. Jā, te būs rūķi sabraukuši Talsos, jā, un vāksim mēs visi šīs vēstules
uz kurām noteikti Ziemassvētku vecītis apsolīs ir atbildēt. Jau no 4 līdz 6 šīs aktivitātes notiks. Savukārt, pulkstens 4:30 mūsu tautas nama zālē notiks izrāde bērniem Ziemassvētki pie krustmātes Mūmū. Izrāde no Rīgas un bez maksas. Pulkstens 17. Notiks lielās talsu egles, iedegšanas notikums, ja? Nu, tur būs patiešām ļoti interesanti, lai mazliet paliek arī noslēpums, bet būs gan dziesmas, gan uzrunas un kopīga saukšana eglīt, iededzies, ja? Kā jau katru gadu notiek talsos. Ja? Aicinu visus nesēdēt mājās, bet nākt uz visām šīm aktivitātēm. Tāpat līdz ar egles atvešanu un rotāšanu tika uzstādīts lielais pilsētas adventas vainags, kura tapšanā piedalījies viss SIA janvāri kolektīvs, katrs pieliekot savu roku. SIA janvāri katru gadu veido adventes vainagu, bet šogad tas tapis īpaši skaists, un to aplūkot var ik viens pie Talsu tautasnama. Kā visiem zināms, jau šajā svētdienā ir pirmā advente, un visi tiek aicināti uz pirmās sveces aizdegšanu. Pirmajā adventes svētdienā, jau šo svētdienu, mēs aicinam jau pulkstens 3:00 uz radošo darbnīcu. Adventes vainagi, Ziemassvētku rotājumi. Tātad radošajā sētā notiks šī darbnīca, ik viens laipni gaidīts. Tātad adventes vainagi tiks veidoti un arī šie Ziemassvētku rotājumi, ko katrs varēs tad paņemt līdzi un iekārt savā eglītē. Savukārt pulkstens 5:00, tad, kad šī radošā darbnīca tieši beigsies, varēsim nākt visi šeit laukā un iedegt pirmo adventes sveci. Šo pirmo sveci iedegs mācītājs Māris Ludvigs. Un pulkstens 6:00 būs bezgal skaists koncerts. Es domāju, ka talsnieki jums ir dot bezgal lielisks iespējas tagad gan sestdien, gan svētdien nākt uz šiem pasākumiem, kuri visi ir bez maksas. Egles iedegšana solās būt skaista, bet autovadītājiem jārēķinās ar nelieliem ierobežojumiem. 29. novembrī laikā no 16:30 līdz 18:00 transporta satiksmē tiks slēgta Fabrikas iela posmā no Saules līdz Lielajai ielai, kā arī Lielā iela posmā no Zvaižņu līdz Ezera ielai. Laikā no 15:00 līdz 18:00 pilsētas iedzīvotājiem un viesiem nebūs iespējams novietot transporta līdzekļus pilsētas laukumā. Lai skaisti svētki, Baiba Demberga, Kristus Rudaks, Talsu televīzija. PIKC Rīgas valsts tehnikums Laidzes teritoriālā struktūra vienība uzņem jaunus mācīties gribētājus Eiropas sociālo fondu programmā. No 24. novembra ir iespēja pieteikties mācībām Eiropas sociālo fondu finansētajā izglītības programmā administratīvie un sekretāru pakalpojumi. Mācību ilgums 1,5 gads. Beidzot šo programmu tiek iegūts klientu apkalpošanas speciālista 3. Profesionālais kvalifikācijas līmenis. Programma paredzēta pēc vidējās izglītības iegūšanas. Mācību sākums izglītības programmā administratīvie un sekretāru pakalpojumi būs 2015. gada 11. janvāris. Programmai var pieteikties audzēkņi no 17 līdz 29 gadiem. Sekmīgākie audzēkņi saņem arī Eiropas sociālo fondu stipendiju no 70 līdz 115 eiro mēnesī. Lai pievienotos programmai un noskaidrot, kādi dokumenti jāiesniedz, interesenti tiek aicināti zvanīt pa tālruņiem 28740107 vai 200048988. Sīkāka informācija par skolu pieejama mājaslapā www.laidzespv.lv. Mēs jūs aicinām uz gaismas atgriešanos. 30. novembrī, pulkstens 18. Talsu tautas namā. Koncerta solisti – gaisma. Marta Ritova, Tumsa, Jānis Uplējs, Liesmiņa, Henrieta Hintenberga, Pasaule, Baiba Veismane Rezonga, Mūzikas studija, Dziesmu skola, un komponists Uldis Marhilevičs pie klavierēm. Uz tikšanos gaismā! Tas šajā raidījumā arī viss. Paldies, ka skatījāties uz tikšanos piekdienas vakarā.